Esmu Laila Niedre un vadu Kultūras akadēmijā apakšprogrammu starpkultūru sakari. Šī te apakšprogramma atšķiras no visām citām ar to, ka tajā studē divās valodās. Studē latviešu valodā, tos pašus ļoti līdzīgus kursus kā citās apakšprogrammās, piemēram, pasaules literatūru, pasaules mākslu, filozofiju, filozofijas pamatus, kritisko domāšanu, bet arī otra studiju daļa ir kādā citā Eiropas valodā, piemēram, zviedru valodā, tas būs starpkultūru sakari Latvijas Ziemeļvalstis, vai franču valodā, un tas būs starpkultūru sakari Latvija-Francija. Un šajā te otrā valodā tiek studēti tieši šīs te kultūras aspekti. Kāda ir studiju mērķa auditorija? Apakšprogrammas piedāvājums ir pietiekoši plašs, lai tajā sevi atrastu gan tie, kas vēlas uzzināt kaut ko vairāk kultūras teorijā sakņotu, kuri vēlas iemācīties kādu jaunu valodu, kuri vēlas strādāt ar dažādu kultūru cilvēkiem kopā un veiksmīgi nodrošināt šo te kultūru saskarsmi, tie, kurus vairāk interesē darbošanās ar tekstiem, tekstu saprašana un arī tekstu radīšana. Kādi ir iestāju pārbaudījumi apakšprogrammā un kā tiem sagatavoties? Vienīgais tāds tiešām iestāju pārbaudījums ir domraksts, ko es ieteiktu domāt. Domājiet un jūs uzrakstīsiet. Protams, vēl viens aspekts, kas varētu baidīt šī te bilingvālā izglītība, vai ir nepieciešamas šo te vai nu zviedru vai franču valodas priekšzināšanas. Nē, studiju programma ir uzbūvēta tā, ka pirmajā gadā ļoti intensīvi apgūstam to valodu, kurā pēc tam, sākot jau ar trešo semestri, studējam attiecīgo kultūru saturu, bet varat nākt arī tad, ja jums ir franču valodas priekšzināšanas, jo tad jau pirmajā gadā varēsiet vairāk iedziļināties frankofonijā kultūrā, jo ir abi šie tie modeļi, gan ar specialitātes valodas priekšzināšanām, gan bez specialitātes valodas priekšzināšanām. Ko dara programmas absolventi? Tā tradicionāli strādā kultūras akadēmijas absolventi, tās ir kultūras institūcijas, gan valsts kultūras institūcijas, pašvaldību kultūras institūcijas, nevalstiskās organizācijas, bet kas ir specifiski tieši starpkultūras sakaru absolventiem, ka papildu šīm te visām iespējām, ir arī dažādi uzņēmumi gan Latvijā, gan arī ārvalstīs, kuriem ir nepieciešami speciālisti ar tā saucamo starpkultūru komunikācijas kompetenci, un tā ir patiesībā viena no tām svarīgākajām kompetencēm, ko šobrīd pieprasa darba tirgus. Ir arī radoši cilvēki, mūsu absolventi ir paši gan tekstu autori, gan tekstu tulkotāji. Mūsu absolventus jūs atradīsiet arī, protams, diplomātiskajā dienestā. Šī te starpkultūru komunikācijas kompetence, mēs varam to attīstīt jebkuras kultūras bāzē. Galvenais ir tas pamats, un tas pamats ir tas, ko ieliek šī te programma starpkultūru sakari. Protams, tas ir sarežģīti. Tas nozīmē, ka jums pašiem ir jāizlemj, ko jūs vēlaties darīt ar to, ko jūs esat ieguvuši šajā te apakšprogrammā. Jo tas darba tirgus ir atvērts, mūsu absolventus mēs atradīsim arī, piemēram, Berlīnē, atradīsiet Itālijā. Tie ir kultūras sakari. Kāpēc izvēlēties studijas LKA? Ja jūs vēlaties vairāk iepazīt sevi un vairāk iepazīt savu spēju sadarboties, savu spēju aktīvi domāt, savu spēju intensīvi mācīties, ja jūs savā dzīvē sevi esat nosprauduši augstus mērķus, tad ir vērts nākt studēt uz Latvijas kultūras akadēmiju. Ir vērts nākt studēt uz Latvijas kultūras akadēmiju arī tad, ja jums šobrīd šķiet, ka tāda īsta mērķa nav, jo bieži vien ir tā, ka mums ir atvērtas daudzas durvis un mums bail pa kādām no tām ieiet, bet ieejot pa Latvijas kultūras akadēmijas durvīm, mēs nonāksim vidē, kas ir iekļaujoša, un tas mērķis atnāks pats pie jums. Kādēļ ir vērts nākt uz Latvijas kultūras akadēmiju? Tādēļ, lai rosinātu domāšanu par sevi un citiem.